Sveiciens visiem, kuri pieslēgušies jauns.lv tiešraidē, gan Facebookā, gan portālā jauns.lv. Pašlaik esam Rīgas centrā pie Krievijas vēstniecības Latvijā. Šeit, kā redzam, uz protesta akciju kārtējo reizi sapulcējušies cilvēki. Šoreiz aptuveni 150, ja ne pat vairāk sievietes, kuras līdzīgi, kā jau tas citās Eiropas Savienības valstīs ir noticis, līdzīgā manierē arī Rīgā ir uzorganizējušas protestu pret Krievijas kara noziegumiem, kā arī Krievijas okupantu seksuālajiem noziegumiem, kuri pastrādāti Ukrainā. Šāda te Eiropas valstu sabiedrības reakcija ir izsaukt dēļ šausminošajām ainām, kādas mēs visi redzējām Bučā un citviet Kievas pievārtē. Kā jau minēja, citās Eiropas valstīs šāda akcija jau ir noritējusi šādā formātā, nu arī Rīgā tā notiek. Jāteic gan, ka vismaz pēc fotogrāfijām spriežot un spriežot pēc tā, kas šeit šobrīd klātienē ir redzams, Rīgā ir pulcējušās krietni daudz vairāk sieviešu nekā tas bijis citviet Baltijā un Eiropā. Šeit uz vietas, kā jau minēju, šobrīd pavisam noteikti virs 100 akcijas dalībnieču sapulcējušās. Arī mediji ir šeit, valsts policija Rīgas pašvaldības policija uzrauga notiekošo. Pagaidām bez incidentiem, bet tur tālumā vēstniecības pusē kāds vīrietis jūtami provocē akcijas dalībnieces, izkliedzot dažādas apvainojumus un aicinājumus akcijas dalībniecēm novilkt apakšbikses. Šobrīd šķiet ar kungu valsts policija pārrunas veic. Mēģināsim pietuvoties, saprast, kas tur īsti šobrīd notiek. Jā, šķiet, ka pēc īsākas sarunas ar policistu vīrietis ir pametis notikuma vietu. Pirms tam parādot rūpju zīmi akcijas dalībnieču virzienā. Pagaidām protests norises vietā viss mierīgi.
Jā, šeit pie vēstniecības jau kopš februāra beigām norit diezgan regulāras protesta akcijas. Ilglaicīgi izvietot dažādi protesta plakāti un pat mākslas instalācijas. Tas viss ar domu dokumentēt un runāt par Krievijas agresīvo rīcību Ukrainā, kas nu jau pavisam noteikti pietiekam plaši dokumentēt un izvērst, lai tur sanāktu krietni gara tiesas prāva par kara noziegumiem. Tas viss, diemžēl, 21. Gadsimtā. Šeit, kā redzam, protesta akcija šodien notiek šo te plakātu un tāda kolektīvā gan rīdzinieku, kolektīvās gan rīdzinieku, gan citu Latvijas iedzīvotāju protesta izpausmes vidū.
Jāteica, ka tieši šī formāta protesta akcija kopš aprīļa sākuma, kas izvērsies Eiropas Savienības vairākās valstīs, ir bijusi tāda viena no pamanāmākajām. Tamdēļ arī Rīga, kas tāds, acīm redzot, ir ticis organizēts. Un kā jau sākumā minēju, ja salīdzinu ar fotogrāfijām no iepriekšējām valstīm, Rīgā šīs protesta akcijas dalībnieku skaits ir ievērojami lielāks, kā tas bijis citās valstīs. Pagaidām pie Krievijas vēstniecības akcija norit mierīgi, atskaitot tādu īslaicīgu provokāciju no kāda kunga ielas pretējā pusē, kurš Krievu valodā mēģināja aizrādīt un aizskart akcijas dalībnieci. Nekas cits tāds īpaši izaicinoši nav noticis. Valsts policija un Rīgas pašvaldības policija šobrīd uzrauga kārtību šeit no akcijas norises vietā. Tikmēr ielas pretējā pusē vēstniecības teritorijā aktivitāte te jau nekāda. Tas tā gan bijis kopš februāra beigām, kad attiecīgi šis viss arī sācies. Vēstniecība gan sociālajos tīklos atkārtot ir izcēlusies ar tādiem nosacīti diplomātiem nepiedienīgiem komunikācijas veidiem, te iebiedējot dažādu protesta akciju dalībniekus, te mēģinot kaut kādā veidā viņus aizvainot. Piedraudot ar to, ka Krievijas attiecīgi politika attiecībā pret Latviju arī mainīsies, ņemot vērā to, kas šeit jau vairākus mēnešus notiek pie vēstniecības. Šādas protesta akcijas gan nav nekas tikai Latvijai raksturīgs, tāds norit visās Eiropas valstīs. Arī plakāts pie Medicīnas vēstures muzeja ir atgriezies, kā zinām, tas savulaik kādu brīdi bija pazudis. Skaidrojums pavisam vienkārši, vējš to bija norāvis. Tā kā jā, šobrīd Krievijas vēstniecība Latvijā joprojām vietējo iedzīvotāju protesta saukļu un plakātu ielenkumā. Tu info, ir drama no sūti, subjektā pierakstās, ka mēs ar Raimaru.
Jā, šķiet, ka protesta akcija ir beigusies kopš 12:00 šeit pie Krievijas vēstniecības. Šī te akcija noritē, kā jau sākumā minēju, aizgūta no citām Eiropas Savienības valstīm, kur šādi sievietes protestē pret Krievijas karavīru pastrādātajām zvērībām, tostarp seksuāliem noziegumiem Ukrainā. Konkrēti šis jautājums aktualizējās aprīļa sākumā, kad pasauli ar mediju starpniecību, kā arī sociālo tīklu starpniecību. Varēja vērot zvērības, kāds Krievijas okupējošais karaspēks ir pastrādājis Ukrainā. Tur bija vērojums gandrīz pilnīgi viss, sākot ar vienkārši cilvēku nonāvēšanu, bez acīm redzam iemeslu, spīdzināšanu, bērnu izvarošanu, sieviešu izvarošanu. To visu Kremlis, protams, ir līdz šim noliedzis, vai noliedzis kā nenotikušas lietas, vai arī noliedzis savu vainu un vainojas ukraiņus provokāciju rīkošanu. Līdzīgi tiek bloķēt arī mēģinājumi juridiski vērsties pret to, kas noticis Ukrainas teritorijā aprīļa sākumā. Krievijas politikā šajā ziņā, jāsaka, jaunuma nav. Tā tas ir jau pietiekami ilgi. Šādu lomu starptautiskajā sabiedrībā konkrētā agresora valsts spēlē jau gadu desmitiem. Jā, bet akcija Rīgā noritējas bez īpašiem starpgadījumiem, kā jau minēja sākumā kāds kungs. Vēstniecības pusē bija nostājies un krievu valodā izkliedz apvainojums. Policija ar viņu pārrunāja lietas un tad kungs devās tālāk ar miskastas mājas rokā. Paldies visiem, kas sekoja līdzi izsēdi tiešraidē. Lai jums jauka atlikusī diena!